Lūk šādi, ar emocijām piepildītu braucienu tika atklāta Ventspilī jaunā velo sezona, kas vienlaikus bija arī vasaras tūrisma sezonas atklāšana. Pirmie uz starts stājās mazie braucēji, kuriem ar velosipēdu bija jāpievar 2,1 km gara distance. Kā tev veicās? Labi! Labi, neko nenokriti? Nē, nē. Nebija grūti tik daudz cilvēkos braukt? Nē. Kā ir velo sezona, ir beidzot atklāta, jā? Jā. Mēs ar meitenēm braucām mazo trasīti, un tagad tētis ar brāli brauc lielo trasīti. Tad velo sezona atklāta? Jā, pavisam noteikti. Kā ar ģimenē ir iecienīta tā velo braukšana? Jā, īstenībā tā sezona nemaz netiek noslēgta rudenī, jo mazie, it īpaši mazie brauc visu ziemu, jā, kad nav sniegs. Kā tev gāja trasē? Labi. Labi. Kurš bija ātrāks, tu vai māsa? Māsa. Māsa, jā. Māsa tomēr lielāka ātrāk gāja, jā? Jā. Nu nekas, nākam, kad tev arī ies ātrāk. Nu, ļoti forši, ka ir vispār svētki un kaut kas beidzot notiek. Viss ir bijis ciet un slēgts un katrs pats par sevi un beidzot kaut kāds kopējs pasākums, kur sanākt un satikt pārējos Ventspilnieks. Mazākie velo braucēji vairums trasē devās kopā ar saviem vecākiem. Savukārt jau drīz pēc tam 8,6 km distancē devās pieaugušie, jaunieši, uzņēmumu pārstāvji, sporta klubi un vēl daudz citu aktīvo Ventspilnieku. Jau pēc pirmajām 15 minūtēm finišā parādījās pirmie braucēji. Temps bija uzdots nepajokam. Mēģināja panākt visus bariņām un būt viens no pirmajiem? Gribēja, jā, bet nesanāca. Konkurence liela tad jau bija? Jā. Kā tev ir ikdienā ar to riteņbraukšanu? Diezgan brieži braukāju. Braukāt, jā? Ar vairāk ar draugiem vai ģimeni? Jā, ar draugiem. Centos savā ritmā braukt. Bet tāds sportiņš sanāca? Nu, sanāca, jā. Bet tāda konkurence tie pirmie diezgan nav uzturēja tempu. Jā, viņi turēja tempu, jā. Bet uz beigām es arī pie viņiem biju. Kad tu atklāji šogad savu velo sezonu? Es īsti neklāju viņu. Man visu gadu ir velo sezona. Pat ziemā? Jā. Super! Bet tu tāda vasaras sezona sākās ar šodien? Jā, tā varētu teikt. Savu veidu sacensību bija arī Ventspils domas priekšsēdātājam ar saviem kolēģiem. Kā veicās trasē? Ļoti labi. Bet laikam jābrauc biežāk ikdienā, jo es tur kaut kad kļūdījos tuvāk finišam ar tiem pārnesumiem un zaudēju ātrumu. Bet temps tāds dušīgs. Un Kārlis mums aizgāja garām finišā. Viņš to temps! Vočtavs, jā. Kārlis. Jūs bija tāda veiksmīga konkurence visiem, jā? Jā, jā, mums bija labi, jā. Nu, nebija jau sacensības, bet nu vienalga. Katram dalībniekam finišējo tika pasniegts certifikāts par piedalīšanos pasākumā un kupons ar iespēju baudīt kādu no piedzīvojumu parka aktivitātēm bez maksas. Paralēli tam varēja baudīt priekšnesumus, cienāties ar spēka putru un tēju, piedalīties radošajās darbnīcās, noslēgumā arī apbalvošana, kur tika izvirzīti vairāki nominanti. Kā piemēram, krāsainākā velosipēda īpašniece. Šogad šo balvu saņēma uzņēmuma Ventspils reis viena no komandas dalībniecēm. Tad bija viss gatavošanās, tas bija ko vērts. Kā vispār radās tā ideja par to, kā izdaļot to velosipēdu? Mūsu komandas, kā Pēna, Inga, teica, mums ir devīši, katram šoferim ir 4 balti krekli. Nu, man taču ir jāparāda visu manu bagātību. Tātad viens ir mugurā, viens ir kā rokas pakarināts, viens ir vēl aizmugurē, viens aizmugurē rezervē karājās. Un visi ar šlipstītēm, kā esam ievērojuši. Kopumā tika pasniegts pavisam 6 nominācijas, un viena no tām bija arī krāšņākajai velo braucējai, kura šāda veida pasākumā ar ģimeni piedalījās pirmo reizi. Pilnīgi spontāna ideja. Man ir tagad mazais, un tāpēc tas likās tā forši izbraukt visiem kopā, visai ģimenei. Bet ar velosipēdā bieži sanāk braukāt? Pēdējos gadus, jā, mēs esam sākuši braukāt, kādreiz nē. Kā trasē veicās? Grūti, karsti. Karsti, karsti bija, jā. Bet saldējums palīdzēja. Un jau tradicionāli tiek izlozēts arī viens veiksmīgais, kurš sev balvā iegūst jaunu velosipēdu. Nu, super sajūts. Jauts rites? Pirmo reizi mūžā kaut ko vinnē. Pirmo reizi mūžā? Tieši tā. Priecīgs, vai ne? Tieši tā, priecīgs. Vēl kā? Nu,
bet jūs taču piedalījāties arī šeit velosezonas atklāšanā. Jā, es esmu savējo. Kur tad liksiet vēl vienu riteni? Nu, dēlam atdošu. Mantojumā? Nē, vispār es braukšu pats ar viņu. Velo brauciens šajā gadā izraisīja daudz pozitīvu emociju, īpaši tādēļ, ka šis tradicionālais Ventspils pasākums atgriezās pēc 2 gadu pauzes. Pasākumā kopā pulcējās aptuveni ap 1500 dalībniekiem.